redziet, man neviena ne otra programmas ļoti nepārliecināja. Ja? Es biju gaidījis tomēr, kad programma būs pilnīgāk, izsvērtāk un redzētu tieši, lai pat būtu tas darbs redzams, kas ir jāveic atlikt turpmākajā laikā. Ja? Ar lozungiem un frāzēm mums šobrīd, nu, tas ir pamaz. Ko jūs sagaidītu no jaunā prezidenta darba? Pirmām kārtām es apsveicu Vojnkungu ar ievēlēšanu, un otrais es gaidītu un ceru, ka viņi izteikt to vēlumu sadarboties ar visiem basketbola savienības biedriem, uzklausīt viņus, un tad kopēji strādājot, es domāju, ka varētu virzīties labākā virzienā, aktīvāk darboties, audzinošāk, it sevišķi ar jaunatni, un mērtiecīgāk, un tad varēsim sasniegt to viņa pirmo punktu, ko viņš ir ierakstījis savā programmā. Kas būtu tās galvenās lietas, kam tagad būtu jāpievērš lielākā uzmanība Latvijas basketbolā viņam tieši? Nu, es domāju, ka viņam pirmais būtu jāiepazīstās ar savu komandu. Rūpīgi, jāizvērtē un jāpieņem lēmumu.